Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Mūsu pārdomām šovakar ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija 16. Nodaļas. Un Jēzus tiem sacēja, ejiet pa visu pasauli un sludiniet evaņģēliju visai radībai. Kas tic un tiks kristīts, tas tiks glābts, bet kas netic, tas tiks pazudināts. Bet tiem, kas tic, ies līdzi šādas zīmes. Manā vārdā tie izdzīs dēmonus, runās jaunās mēlēs, tie ņems rokās čūskas, un pat, ja tie dzer sindi, tā tiem nekaitēs. Neveseliem tie rokas uzliks, un viņi atlaps. Kungs Jēzus, pēc tam, kad bija ar tiem runājis, tika pacelts debesīs un sēdās pie Dieva labās rokas, bet viņi izgāja un sludināja it visur, un kungs darbojās līdzi un vārdu apstiprināja ar līdzejošām zīmēm. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Šīs nedēļas lielais un vēlreiz pārdomājamais notikums ir Jēzus debesbraukšana. Un pie tās mēs apstāsimies arī šovakar. Paviršam vērotājam šis notikums vai šī noris varētu izskatīties tā, ka Jēzus beidzot brīvs no nāvas valgiem, vēl mazliet uzkavējies mācekļu vidū, lai nokārtotu dažas sevišķi svarīgas lietas. Nu, beidzot brīvs, ar zinām atvieglojumu un labi padarīt darbu sajūtu, paceļās debesīs un aiziet pie tēva. Bet citos vārdos to varētu izteikt tā, ka Jēzus ir atbrīvojies no fiksācijas cilvēka ķermenī, un tagad dodas atpakaļ debesu sfērās. Vārds tapa miesa, bet nu vārds ir atbrīvojies no fiksācijas miesā, un atkal ir tas skaidrais, tīrais vārds savu paveicis, tajā pat laikā neatgriežās debesīs tukšā, bet velk mūs visu līdz. Nu, tas tā paviršam vērotājiem skatoties. Bet no citas puses, fiksācijas tēls mums daudziem nav svešs. Mēs esam par to runājuši, kad esam pārdomājuši, kādi mēs esam. Patiesībā vārdam fiksācija ir zinām negatīva nokrās. Neapzināta fiksēšanās kādā mūsu pagātnes notikumā vai šī notikuma izraisītajās sekās veicina, ka mēs dzīvē griežamies uz riņķi un paši vai nu radam vai atkal nokļūstam situācijās, kas atkārtojas un atkārtojas. Vai fiksēšanās savā raksturā, kad nofiksējamies tajā tēlā, ko paši par sevi vai citi par mums ir izveidojuši, un tas nogriež mums iespējas ieraudzīt un tiekties pēc mūsu dzīves īstajiem mērķiem un īstenot mūsu dzīves īstos uzdevumus. Vai fiksēšanās mūsu iesīkstējušajos uztveres un izturēšanās veidos, fiksēšanās tajā, kas darbojās kā mūsu neapzinātā dzīves programma, mēs tik bieži esam krampjaini nofiksējušies kādos viedokļos, dzīves uzskatos, paradumos, pārliecībās, taču cilvēka dziedināšanas ceļš ir kļūt arvien spējīgākam atstāt savu patreizējo vietu un paraudzīties uz pasauli no citas skatas punkta. No tāda punkta, kurā tu neesi vairs tik ļoti piesaistīts savai pagātnei, savam paštēvam, savam raksturam uzturam, ar kuru tu kā ar biezu džemperi sev aizsargā no visiem apdraudējumiem un arī no savas dzīves iespējā. Mācīties atraisīties no šīm fiksācijām ir paspert soli sāņus no tās vietas, no tā mājokļa, kur tu sēdi tagad, un apjaust, ka ir vēl citi mājokļi, kuri tev vēl jāiepazīst. Ir vēl citas enerģijas, nekā tikai tā,
ar kuras palīdzību tu tiec galā ar savu dzīvi. Tas ir tas pats pēdējo nedēļu laikā jau šad un tad pieminētais stāsts par to vājnieku pie tā dīķa, kurš visu savu enerģiju bija līdz šim izlietojis vai gaidīt kādu eņģeli, kas nāks un viņu izglābs, līdz beidzot aptvēra, ka viņam taču pašam kaut kas ir jādara. Evaņģēlī vēstījumā šī vainieka gurdeno gaidīšanu un iekšējo kurnēšanu uz visu pasauli, ka viss citi jau ir tik slikti un eņģels arī, kurš nenāk, taču iztraucēja Jēzus izaicinošā pavēle celies, ņem savu gultu un taču staigā. Lūk, tas ir perfekts piemērs tam, ko nozīmē izvaušanās no fiksācijas. Un pie kā tas veda? Nu, tas veda pie veseluma, pie brīvības, pie dziedināšanas. Un tad mēs varam domāt, cik neiedomājam bagāti mēs kļūstam, kad uzdrošinamies izrauties vai vismaz sākt kaut kā izkustināt tās savas fiksācijas, sākt spirināties tām pretī. Izkāpt no savām kurpēm, atsavināties no savām lamatām, kurās mēs atkal un atkal pēc mīļā siera vienot esam noķerti. Jēzus debesbraukšanas notikumā patiešām atraisās no zemes. Viņš sevi palaiž vaļā, lai ļautos citai, lielākai realitātei. Viņš krīt pretī Dievam, kurš atrodas nevis kaut kur augšā, bet centrā. Patiesībā mēs vienkārši stāvam kādas lielas esības pašā malā. Bailēs ieķērušies, kā mums šķiet pēdējā salmiņā, vai tikai nekristu vēl kaut kur tālāk. Taču tikai tad, kad tu sevi palaidi vaļā, tu atklāji, ka viss šīs esības gravitācijas, garīgās gravitācijas spēks tevi velk uz centru pie Dieva, tur, kur aiziet Jēzus, rādīdams mums šo spēku, šo ceļu ar savu uzticēšanos Dievam. Ļaudamies kritienam pretī Dievam un ar to pārspēdams baiļu, nāves un grēka gravitāciju. Un tas jau Jēzus dzīvē nenotika tikai tajā brīdī, ko mācekļi pēc tam nosauca par Jēzus pacelšanos debesīs. Tas bija tikai kā tāds pēdējais punkts vai noslēgums visai tam stāstam, kas vēstīja par vienu to pašu, kā noticēt un uzticēties Dievam, ka viņš mūs mīl, un ka kopā ar viņu mūsu dzīvi atveras kā pumpuri pavasara drēgnumā. Un tāpēc debesbraukšana nav vis kaut kāds dīvains atgadījums ar Jēzu 40 dienas pēc vildienām, bet tas ir ceļa rādītājs mūsu dziedināšanai, mūsu cilvēku tapšanai un Dieva valstības un mūžīgās dzīvības ienākšanai mūsos. Zīmīgi, ka Marka evaņģēlijā debesbraukšana ir savikt kopā ar kristībām. Jēzus pavēl sludināt evaņģēlī visai radībai, apliecina, ka ticība un kristība būs glābšanas, atbrīvošanās, atpestīšanas ceļš, un tad viņš mazliet sīkāk apraksta, nu kādas tad tās radikālās pārmaiņas piedzīvos tā ceļa gājēji, un izsaka to tādās neparastās metaforās, kā ka tie izdzīs dēmonus, runās jaunās mēlēs, neveselos darīs vesels, ņems rokās čoskas un dzers indi, un tad Jēzus tiek pacēls debesīs. Taču kristības jau ir ne tikai kāds mūsu dzīves fakts, bet daudz vairāk process, kura sākumu iezīmē kristību fakts. Kristība taču norāda uz visu dzīvi ietverošo un aptverošo miršanas un augšām celšanās procesu. Mēs kaut kas kļūstam nevis tad, kad vēl krampjaināk ieķeramies sevī, nofiksējamies visā tajā, kas mēs, kā mums šķietami liekas, esam, bet ka mēs uzdrošinamies no tā atraisīties, ļaujam tam visam mirt. Taču atraisīties jau var tikai tad, kad tu esi kārtīgi piesiets. Vispirms tev ir jākļūst kārtīgi piesietam. Tev ir jāsaprot, ka tu esi piesiets. Tev ir jārausta savus striķus un jāpjauš, ka pats nevar sevi atbrīvot. Pie tam striķi raustot, mezgli nospriegojās vēl stiprāk.
un neviens no mums piesietajiem nevar atraisīties pats. Tas, ko mēs varam paši, ir uzdrošināties beidzot atzīt, ka esam piesieti, sevī savausti cilvēki, un ka mēs vairs negribam būt piesieti, un ka mums ir vajadzīga palīdzība. Un arī pie šīs atziņas nonākt, tas nozīmē, tas ir tavs un Dieva kopīgais darbs. Un kad mēs redzam Jēzus debesbraukšanu, tad tā mums rāda vienu atbrīvotu no visām zemes fiksācijām cilvēku, kurš aiziet nevis no zemes projām, bet uz zemes atnākušajā un atnākošajā debesu valstībā izplatās kā jauna veida spēks, mīlestība, enerģija, persona, būtība, kā svētais gars. Debes braukšana ir Jēzus izplatīšanās cilvēkos, debesu valstības izplatīšanās uz zemes. Tas process, kad zeme kļūst debesu pilna, tā zemes vaiga atjaunošana, tas process, kā tā kunga gars piepilda zemi. Un jaunais, no visām savām fiksācijām atraisītais, no grēka brīvais, atjaunotais, nobriedušais, no pieķeršanās dzīvei un dzīvībē, pat ciešanās un nāvē spējušais atteikties, savu dzīvību un dzīvi Dievam uzticēt spējušais, un tāpēc augšām celtais cilvēks ir arī tas, kuru mēs redzam šajā debesīs krītošajā, debesīs aizejošajā Jēzu. Un tāpēc tas ir kā tāds piepildījums, kā tāda kulminācija visam Jēzus ceļam. Un nu mēs redzam, uz ko tas viss ved. Nevis kaut kur prom no šīs zemes uz debesīm, bet uz Dievu valstību mūsu vidu. Un tāpēc jau tie divi vīri baltās drānās saka, nu nav ko tur skatīties un brīnīties, bet Jēzus saka, ejiet un sudiniet evaņģēliju visai radībai. Māciet cilvēkus uzticēties Dievam, palīdziet cilvēkiem uzdrošināties iet kristības ceļu, miršanas un augšām celšanās ceļu, un es, Jēzus, darbošos jums līdz, un jūs redzēsiet rezultātus. Tās zīmes būs tādas, ka jūs pat iedomāties to nespējat. Tas būs kaut kas neticams, neaptverams. Jo kunga gars jau nevar piepildīt zemi viens pats. Kunga gars nāk cilvēkā. Tikai cilvēks, darbodamies Dieva gara spēkā, var vest šo zemi pretī Dieva valstībai. Tas ir tagad Jēzus ceļš kopā ar cilvēku un nekad bez viņa. Taču šo ceļu iezīmē dažas visai neparastas līdzejošās zīmes. Vispirms šī ceļa gājēji varēs izdzīt dēmonus. Patiesībā te ir stāsts par to, ka tur un tad, kur uzticēšanās Dievam sāk šaubīties, mēs savā apziņā pazaudējam pieķeršanos tam, ka mēs drīkstam būt bez bailēm. Un tieši tas, ka Jēzus sēž pie Dieva labās rokas, mums ļauj vienmēr atcerēties, ka mēs nedrīkstam no Dieva baidīties, ka viņā nav pilnīgi nekā, no kā mums būtu jābaidās. Un mūsu bailes no Dieva ir tikai mūsu pašu putni galvā. Tas ir tas Jēzus skaidrais skats, tas fakts, tā objektivitāte. Tas ir tas, ko mēs kā papagaļi katru reizi ticības apliecību atkārtojam, ka viņš sēž pie tēva labās rokas. Bet vai mēs pat tiešām tam no sirds arī ticam? Ir tīpaši bēdās, grūtībās, ciešanās, nāvē. Un tur, kur šī pieķeršanās zūd, tad lūk tur todaļ ieperinās Marka evaņģēlijā aprakstītie dēmoni. Mēs tiekam saskaldīti visādās vomās un tēvos, mēs atkal iekrītam identifikācijā ar savu pagātni, ar savām domām par sevi, ar citu uzskatiem par mums, mēs atkal esam savās fiksācijās un kļūstam par tādām vēlēm kaut kādā murgainā veļu teātrī. Un mēs atkal esam sevi izsvieduši esības centrifūgas nomalē. Taču mūsu mērķis ir turēties pie tā centra, pie tā stūra akmens, kas visu tur kopā.
Mēs atkal tik bieži sev piesējam pie ķēdes. Taču mēs taču piederam Dievam. Mūsu mājas ir nevis pie ķēdes, bet tur pašā centrā, debesu valstībā, mēs esam garīgas būtnes, kurā Dieva gars mājo. Un tiem no mums, kas pārvietojās ar automašīnām, tā līdzība ir tāda, ka mēs esam cietajā sakabē ar Dievu. Pie tam caur šo sakabi mūsos plūst viņa dzīvības dvaša. Mēs nešmunkājamies pa ledu kaut kādā puses aplīsušā striķī aiz Dievu, bet viņš mūs ved. Mēs esam viņa daļa. Mēs esam sajūgti kopā ar to, kas viņš ir. Un tāpēc es drīkstu vairs nebaidīties. Un nebadīt savu dzīvi pēc tā, ko citi, pat paši varanākie kungi par mani domā. Un es drīkstu nebaidīties dzīvot tā, kā saka mana sirds, lai arī tam nepiekrīt pārējie. Un es varu beigt saskaņot savu dzīvi ar visiem iespējamiem likumiem un instrukcijām. Es varu beidzot būt es pats un pats domāt, pats lemt, pats just, pats lekt arī tad, kad neviens cits man nevec līdz. Nākamā zīme ir runāšana jaunās mēlēs. Un tas tiešām saistās ar to, kā mēs runājam. Jo mēs tik bieži runājam no savām bailēm. Bailes liek mums kaut ko teikt vai kaut ko neteikt. Un bailes ir tās ausis, caur kurām mēs dzirdam un caur kurām mēs tūkojam, ko saka citi. Un tieši tāpēc mēs reti kad varam viens otru pa īstam dzirdēt un saprast, jo mēs runājam vairāk savu baiļu radītās valodās. Runāt jaunās mēlēs ir uzdrošināties, piedodiet, pasūtīt tās bailes kaut kur tālāk. Mēģināt saklausīt, ko un kā runāja Jēzus. Jā, tas būs kā starp čūskām staigāt. Tas nebūs viegu. Atbrīvot savu dzirdu un valodu un mēles no bailēm. Bet, ja mēs raisīsimies no tām vaļā, mēs patiešām sāksim saklausīt citus. Mums atvērsies it kā jauna pasaule. Mēs beidzot nebaidīsimies runāt un nebaidīsimies dzirdēt. Un nebaidīsimies saprast. Jo tā trešā zīme ir tā, ka mēs varēsim ņemt rokās šīs un daudzas citas čūskas. Jo tik daudz, kas ir tāds, kā čūskas, kam mēs labprātāk metam līkumu. Ko ja vien spējam, pasperam ar kāju tālāk. Tik daudz, kas tāds, ka mūsuprāt ir vieta zemes putekļos un nekādā gadījumā jau mūsu rokās vai apkampienos. Un šis daudz, kas tāds, ir gan mūsu pagātnes notikumi, gan mūsu problēmas, gan cilvēki, gan dažādas cilvēku grupas, idejas, domas, mūsu pašu sapņi un tā tālāk. Patiesībā visa dzīve sastāv no tā, ka mēs noteiktas lietas vienkārši noliedzam un negribam redzēt, vai no tām noslēpjamies, vai arī tās paši kaut kur iespundējam. Un beigu beigās ir tā, ka mēs velkam sev līdz veselu čūsku midzeni, un mums vairs nav spēka dzīvot, jo viss spēks aiziet tajā, lai noturētu savus čūskas sprostā. Un tikai tad, kad mēs uzdrošinamies sākt ar savām čūskām izskaidroties, tās pacelt savā apziņā, uzvūkot tās vaigu vaigā, mēs topam no šo čūsku dzēlieniem dziedināt. Tikai tad, kad mēs šīs čūskas paņemam rokās, apkampjam, ne vienmēr padaram par saviem draugiem, bet apkampt nozīmē ieraudzīt kā savas dzīves daļu, tad mums vairs nav nepieciešams tās noviekt un kaut kur spundēt, bet mēs varam sākt savu dzīves enerģiju izlietot pavisam citā virzienā un citiem mērķiem, jo mums beigu beigās nevajag no Dieva slēpt mūsu čūskas. Viņš mūs mīl. Arī ar visām čūskām. Mīlēsim sevi tāpat. Nākamā debes braukšanas zīme ir, ka varēsim dzert indi, un tā mums nekaitēs. Un dažādu inžu mums ir atliku likām. Mūsu rīcībā ir vērums visai nāvīgi injekcija, kuras dažādu teikumu, vāstu, asprātību, ironiju, kurnēšanu, dzēlīgumu veidā veiklu ieduram otrā. Un taču inde sāk plūst otra dzīsvās un sāk darīt savu darbu, par ko mēs paši brīnamies un sakam, ka mēs jau neko, mēs jau tā negribējām. Un šādas indes plūst arī mūsu dzīsvās.
nereti tās ir injicējuši citi, bet dažas no tām mēs paši sev. Un cik lielu mēs esam meistari, to vai citu pasludināt par indīgu vai kaitīgu, vai no tās būtu grāmatas vai mākslas darbi, vai citas reliģijas un tas, ko tās dara. Jā, mums vairs neļauj dedzināt raganas, bet ar kādu prieku mēs nereti ar indīgiem vārdiem, dzīlīgām piezīmēm, karstumā sameisturotām puspatiesībām dedzinām daudz ko citu. Nereti īsten ticīgs cilvēks šķiet tāds, kurš pat pats savu ēnu ir pasludinājis par kaitīgu. Taču tieši šī baidīšanās ir lielākā neticības forma. Cenzūra nevar izveidot pareizu dzīvi. Tā var dzīvi tikai nokaut, jo dzīve ir dārs, tā ir pļava, kur katrai puķē ir sava vieta, katram zāles stiebram un katram dīvainam kukainim tajā ir savs ceļš. Un mums ir tāds dārs kopējs, kurš mūs veido nevis ar šķērēm un nazi, bet ar mīlestību un rūpēm neveseliem rokas uzliekot. Jo tieši tāda ir debesbraukšanas ceļa gājēju nākamā zīme. Uzlikt rokas ir spēt radīt otrā cilvēkā sajūtu, ka viņš atrodas drošībā. Kad kāds tev uzliek rokas, tad viņš tev ir nostājies tik tuvu klāt, tik tuvu, ka tik tuvu tu pielaidi tikai to, kam tu pa īstam uzticies, kurš tev pieņem tādu, kāds tu esi, un kurš tev svētī neko neprasot pretī. Un mēs patiešām kļūstam veselāki, ja rokas stiepiena attālumā ir kāds vai kādi, kuri mums uzticas un kuriem varam uzticēties mēs. Un šajā ķermeniskajā tuvumā mēs sajūtamies kā mājās. Un tieši tik tuvu. Un nekad nevienu milimetru tālāk no mums atrodas Dievs. Un kad mēs sakam Dieva tuvums, Dieva klātbūtni, tad mums ir jāatcerās, ka runa vienmēr ir par šādu tuvumu un šādu klātbūtni, izstieptas rokas attālumā. Tieši šis tuvums ir labākā psihoterapija, dziedināšana, garīga padomdošana. Un nekas nespēja mūs padarīt laimīgākus, veselākus un bezbēlīgākus, kā šādi pieredzams Dieva tuvums. Un varbūt kādreiz ir tikai jāizver acis un jāiztēlojas, ka viņš mums uzliek rokas un svētī. Un tā nav kāda iedoma vai ilūzija, bet tā ir tāda realitāte, kas tālu pārspēj viss citus, kas mūsu dzīvēm pieskarās un tās ietekmē. Lūk, tās ir tās debesis, kas paceļās mūsos, kas mūs un mēs citus var celt pretī dzīves skaistumam un vērtībai, pretī dzīvei, kas ir laba, un Dieva svētības skarta. Tā ir tā debes braukšana, kurā nevis kāds aizbrauc debesīs, bet kurā debesis ierodas pie mums un ir izstieptas rokas attālumā. Un pat ja mums nav spēka vai ticības tām pretī izstiept savu roku, debesu svētību dāvinošās rokas vienmēr guļ uz mūsu dzīvēm. Un ja mēs no tā kaut pašu niecīgāko vēsmu sajūtam, arī tad jau mēs sajūtamies pavisam citi cilvēki. Mazliet vairāk mīlēti, mazliet vairāk atbrīvot, mazliet lielāka spēka pilni un mazliet cerības pilnāk. Tāpēc uzticēsimies tai sajūtai. Nenoviksim to malā, kā kaut ko, kas nevar būt. Neiespundēsim to kādās prostā, jo mums šo svētības sajūtu nebūs spēka tajās prostā noturēt. Tā grib mūs nest uz priekšu, kā tādu kaunu upe. Un tā tas arī ir, jo šī kauna upe jau arī ir tā, kas skrien no tā kauna, kur Jēzus sapulcināja savus mācekļus, un no kura tika pacelts tajās debesīs, kas ir mūsu vidū un mūsos. Āmen.